aizroku tālāk kreiso grāvi. Grāvis jāskatās no ceļa sākuma, tad arī ir tā ir labā puša, tā ir kreisā puse. Tā izraku iebrauktu, rokam tālāk. Tur to grāvi vairs neturpināja, tāpēc, ka tur jau ir klātnes atzīme un damperi jāved šurpās. Pagaidām ir diezgan mīksts jāls un damperi nevar iebraukt. Tā kā te ceļam augšā. Ņem melno nost. Kaut kā 10 centimetri tik ir, tā puse būs bišķi zemāk, reka ieliņas, kur slapši. Jārok tālāk tik grāvis. Izraku kreiso grāvi. Šeit iebrauktuvē. Iebrauktuvē ir 850 metrs. Te kaut kād pār 2 km ceļš. Te toņās būs līkums 90 grādi un tad aiziet tur kilometrs kaut kā taisni. Te ir kilometrs 90 grādi un tad tur kilometrs mēram plus mīnus. Šeit ir šķirtnes, no šejienes visu ūdens tek uz to grāvi lielo. No turienes tek uz turieni, tur droši vien kaut kāds grāvis vēl ir. Tā. Sākšu rakt otru grāvi, otrā pusē, tad mēs taisīsim, veidosim klātni. Pamatne mālaini. Tāda gabala māla nāk ārā. Steipīgs māls kaut kāds viņa. Grāvis te ir diezgan maziņš tur sākumā. Tur augstāks ir, tur tāds lielāks, pēc tam jau tu paliek. Tur visam praktiski nav grāvis. Turpinu rakt šito grāvi, lielo grāvi. Damperi izmantot nevar. Tāpēc stumu buldzers reizēm projām. Ko es izroku ārā. Ja lielais dampers tur viss samais baigi saspiest beigās bedres. Tāda darbība pagaidām notiek. Arī te darbosies ar buldzeru kopā. Stums tur visu to ieliek, tur bija zemāks, tur tālāk. Šitais posms. Tu taisno no gabaliņa izraka, paplašinājums sākās. Kurš posms. Jā, roku paplašinājums tagad.
jāturpina tik rakt. Paplašinājām izraku, sākās rādījus. Es braukšu tagad rakt no turienes, grāvu šeit, šurpās. Lai tur viss materiāls, kas nāk no grāva, jau būtu uz turieni, tad būs zināms, cik vajag no šejienes vest uz turieni vēl. Tā kaut kā pagaidām. Esmu jau līkumā. Grāvīšu izraku, klātnīca sataisīt jau. Te ir 90 grādu līkums. Ko redzēt? Te līkumā tālāk. Eku ceļš aiziet uz turieni kilometru, vairāk kā kilometru. Jā, tā ir šitais posms tagad. Precīzi grāvīts, viss strādā. Jārok tālāk. Atraku grāvīt līdz šitai iebrauktuvei. Rek, tur tas līkums ir. Rek, tas ūdens. Ūdens viss nāk te lejā uz šito grāvi. Grāvis, tas jāpārtīra droši vien būs. Tā tagad jāņem nost augstnes virskārt un jāizrauk otrs grāvis. Atkal viens posmiņš būs padarīts, sagatavots. Te ir iebraukta. Tas ūdens tecēs uz turieni kaut kur, tur vēl kaut kādam grāvim jābūt tālāk. Šitais ūdens tanī pusē arī tek uz turieni viss.
ir iebrauktuve. Vai kur ir iebrauktuve. Te nāk ūdens visgarmā. Te nekur caurteka nav pāri ceļam. Tāpēc viņš tek uz šejieni kaut kur reku pāri ceļam ir caurteka. Rekur šito grāvu droši vien viss tek. No šejieni tad tek uz turienu un pēc tam te. Tā arī caurteka. Varbūt te kaut kāds grāvs vēl, neesmu tik tālu bijis. Varbūt te kaut kur cep. Te redzēsim. Te jau redzēs vēlāk. Sāk ņemt melnzemi. Pusē jau es šitam posmam ticis. Kur tik palika. Es tur vēl iebrauktu, paņemšu nost. Es tam rakšu apakaļ grāvi. Es tam izlīdzināšu to gruntu samesto. Bišķi noglieties ar ūli. Tur būs gatavs posmiņš. Ek pabeidz ņemt to melnzemi. Sākšu ar atgrāvi. Iebraukt to nesanāca un noņemt to noņemsim droši vien rītā. Jāsamaina kavs un jāsāk rakt grāvis. Atraku, ūdeni palaidi. Caurteku ielikt. Ūdens sakrājies bedrē. Vajag smuki tek lejā viss. Signāls ļoti vājš šinī posmā. Vai grūti rakt, nezinu, kā tur tālāk būs. Parādīsies, neparādīsies. Skatīsimies.
Aizraukt te bišķiņu vēl, lai varētu šo peļu dabūt no klātnes. Pārāk dziļāk tur grāvīt, te viss, ka ūdens pazuda. Izraktē.
Bija tā izraks. Vienalaiz šitais ūdens. Lai viņš tad tek. Tā, ūdens tek. Jāsāk bišķi izlīdzināt, lai var norulēt. Bišķi te paliks gabaliņš. Kā es jau aiz tā līkuma, te es nefilmēju šito diezgan grūti gāja, tad vispār šī posmā, tur, kur sākās rekumešs, tur vispār nebija zonas, tad raka kaut kur te parādās, kaut ko akali sāka rakt, tad grāja pilnīgi drausmīgi. Ne, tu zini novietojumu, neko. Reku te parādījās zona. 20 cm dziļāk ir izrakts. Nu, attālums nav tik traki. Jārok, tur tālāk ir novadgrāvis. Kolēģis ņem Melnzemi nost. Tā mēs te darbojamies, šeit diezgan slapjš posms ir. Tālāk jau tur ir GPS signāls normāls. Jau būs labāk. Kad tāds te piedzīvojums bija. Sniegs ir sasniedz diezgan daudz. Materiāls nāk tāds smālains, smilšmāls un baigi sliktais ir. Viss slapjš un noblietēt diezgan grūti, viss baigā putra. Kaut ko te mēģinās sataisīt. Grāvs pilns ar ūdeni. Ūdens viss tek uz atpakaļ ar lielo grāvi. Nekā signāls nav pilnīgi nekas. Tā kā te jācīnās. Jau sākumā dabon kaut kādu pareizo izmēru, ko sākt. Tad jau vēl tā var kaut ko aizrakt, bet ja nav vispār kā iesākt, tad ir diezgan grūti izzīmēt, kādu tev dziļumu vajag pareizo un attālumu, kurā stāv. Tas signāls arī kaut kur viņš parādās, bet viņš nav precīzi, it kā rāda, kad ir, bet viņš jau nav nostabilizējies, tad viņš rāda tur to grāvi, tad viņš staiga. Tā, jācīnās tālāk. Reku signāls daudz maz strādā, tā vismaz cita rakšana. Nav tur jāzīlē uz kurienu, vajag rakt. Palicis līdz caur tikai. Jāizbrauc, tur būs jāpalaiž ūdens. Vai tek šurpās.
grāvīt pāri klātnē, lai viss tas ūdens tek, tur ir vēl viens grāvis iekšā, kur aiziet ūdens. Šeit ir iebrauktuve, kas nav uzpildīta vēl, tad vismaz tas ūdens ies projām pa to grāvi, jo savādāk nav varianti. Te ir baigi daudz ūdens stāv un viss mērcē visu laiku to klātni. Notecēs tas ūdens, vismaz būs arī sūksies no klātnes. Tas būs daudz labāk. Tāds risinājums. Ko sāk jaunu grāvītais caurtekas? Tas ir izrakts. Tas lielais grāvis tur aiziet projām. Tur tālāk ir vēl viens netālu novada grāvis. Jārok līdz tam tagad ir. Viss ūdens no viņa tek šeit, jo tur ir nobrauktuve tenī pusē. Tāpat līdzīgi kā te, tur ir nobrauktuve tenī pusē, un ūdens tek turien, tad iet pāri ceļam. Tur nav grāvis pie trubas iekšā. Tā tas attaisīts ir. Šito grāvīti. Te pamatne šitādā augstumā. Pēc metrs jāceļ klāt ir. Darboties. Tāds maziņš grāvīs te būs. Mēnzem baigāk čupē, tāpēc, ka otrā pusē ir biotops un tur nedrīkst likt neko. Tāpēc visi jākrāmē vienā pusē. Diemžēl. Tas apgrūtina visas darbības.
Sāk rākt otrā pusē grāvī, te ir šķirtne, re, kur tur var redzēt. Uznāk grāvīts augšā un tagad iet lejā. Sāku rakt otru grāvi, lai viņš var paspēt noņemt no naudzeni. Tāda maza grāvīši. Klāt neši tāda augstumā. Kad 20 centimetri jau jādzer augšā, tā kā tā. Roku lielu grāvi. Esam jau ceļa beigās. Arī, kur ir aplis, zem pusmetra sniega. Tādi mums te apstākļi ir uznākuši. Jāizroka man šis grāvis līdz aplim, tur ir lielais novada grāvis. Lai šeit varētu ūdens nosūkties viss no ceļa. Ja tur ir tāda zemāka vieta, tur ir pilns grāvis, tur vēl dambis stāv, tur laidīs to ūdeni, lai viss sūcās nost. Jā, un tur bija mālains, maziņi grāvīši, tāpēc tur neko nefilmēju. Nekā interesanti arī nebija. Tā mēs tagad tikām līdz šai vietai, sadarīsim un viss, tad metīs mieru kādu laiku, nezinu, kad te atgriezīsies, vai es tu vispār atgriezīšos vēl, tā jau redzēs, laiks rādīs. Kaut kur 1,20 m dziļumu. Šeit tāds kalniņš sanāk. Te vēl, te gandrīz ir klāt, kaut 20 cm jāņem nost, reku uzreizām tur baigā lejas sākās, varbūt var redzēt. Pēc kaut 20 metriem. Reiz ir kritums pa kaut kādu metru. Tad jau tas grāvīts arī paliks mazāks. Tur viss jāpilda augšā droši vien. Ar šito grunti, ko es te roku ārā tagad. Viss jātransportē uz tudienu. Ūdeņi nekādi nebija pa ceļam. Ka nekā interesanti. Vienkārši būvējam ceļu. Šī galā ir smilšains. Šito galu nebūs problēmas, bet tur smilšainais sākās kaut 500 metri no beigām. Pārējais tur viss ir mālains. Nezinu, kā tur būs pēc tam. Tā izdraku šito grāvu līdz aplim. Te parādīšu, kā tur izskatās. Tad arī pa lielam būs viss. Jāiet atpūsties. Lūk, rek lielais grāvis beidzās. Sākās tāds bišķi mazāks grāvīts. Foršāk rakt. GPS signāls arī te. Tadīta nav. Lūdzu, reku, tas brīnums ir. Baltais brīnums. Sniegs. Aizbraukšu parādīšu jums novadgrāvi. Reku viņš ir. Kaut ko. Ka šī tik dziļš viņš ir. Kur iet cauri. Te būs aplis. Te viņš, protams, bērsies ciet, jo grāvī, pies pa grāvīči, te būs caurtaka. Te. Un rekī var redzēt te.
te, kas tecēs no turienes. Te viss aiztecēs uz turieni projām. Kaut kur. Nieku no apļa arī nāk. Caur te, projām viss pa grāvu. Ka viņš šitas grāvs. Te ir aplis. Nieku tas grāvs iet šitam te. Tālūk, pagaidām viss, te redzēs, kāda notikuma būs vēlāk, kaut kad.